Re, viss ēters ir te! Noteikti būsit redzējuši kādu no viņu klipiem melnbaltā estētikā, kas turklāt filmēta skaistās un neparastās Latvijas vietās. Un nu pat Valtera Pūces un Daiņa Teņa dueta Daiļrades vizualizācijām ir piepulcējies videoklips dziesmai Ziemeļvējā. Ar to Valters un Daiņas piesaka savu šā rudens koncertūru, kas sāksies 19. novembrī, bet šorīt viņi ir šeit pie mums studijā. Jā. Labs rīt. Labrīt! Labrīt! Kā sākās šī melnbalto māksliniecisko, es gribētu teikt, klipu sērija. Tas bija radīts Latvijā, kā popularizēšanas rīks, vai kā tas vispār notika? Tieši tā. Bet tā ideja bija tāda, ka mēs gribējām nedaudz atdalīt no Dagambas, kad duets nav Dagamba. Duets ir, tas koncepts ir tieši pretējis Dagambai. Ar Dagambu mēs ņemam klasisko mūziku un pārveidojam, padaram to kaut kādā mērā mūsdienīgu, pieliekot visādus dažādus žanrus, roku, popu, hip-hopu, vienalga. Tad duets darbojas tieši pretēji. Mēs paņemam populārās dziesmas no popmūzikas, teiksim, vienalga tās ir vecākas, jaunākas, bet padaram viņas akadēmiskas. Mm-hmm. Un tādēļ arī tas melnbaltā estētika. Jā, mēs redzam šo melnbalto estētiku Kolkas bākā. Filmēts ārkārtīgi skaisti kadri, protams. Mēs vēl saprotam, kā ar čelu var tur tikt. Kā var tikt ar fīģelu? Nu, veiksme, labi laikapstākļi. labi, ka nenogrimām. Jā, laba komanda. Bet tas īstenībā nav tas svarīgākais. Svarīgākais ir tā, kā tur vispār būt uz tās savas. Jo tas, ka cik tur ir skaisti, tas ir forši, bet tie apstākļi nav tādi, teiksim, ļoti cilvēcīgi. Nu, ar acis mēs zinām daudz, ka skaistāk izskatās klipā pēc tam nekā uz vietu. Var ieskicēt, tur nav cilvēki ilgi bijuši. Šādi tad tur ierodās, jo bākai vajag baterijas nomainīt, jo tur viss digitāls. Bet to sali ir apsēduši tūkstošiem putnu. Tad jūs varat iedomāties, kāda tur sajūta. Jums bez uzlidojumiem izdevās tikt galā tur. Jā. Jo viņi jau sargā savu teritoriju. Nē, viņi ierodzīja, ka mēs tagad tur tulīt kāpsim ārā uz tās salas, viņi visi tūkstošiem pazuda. Un tad vakar pusē viņi pēkšņi tā visur sāk riņķot apkārt. Jā. Es domāju, nu jūs vienreiz tā kā... Vakariņu laiks, jā, vai ne? Man gribās tā kā gulēt un braucat mājās. Jā. Kurš palīdz radīt šos video darbus? Trešais, jā, sanāk vai kā? Šis duetam ir trešais. Duetam trešais, jo vai tas ir viens un tas pats kadra aiz kadra cilvēks, vai jūs turēsiet noslēpumā, kā ir? Ritvars Bluka. Nofilmēju šo te fantastisko. Pirmajam mums palīdzēja Daca Pūts, un tad nākamie divi, ieskaitot arī šo te, ir ar Ritvaru Bluku. Jā. Nu, tas tiešām ir tādas nu, īpaša, tād, bet jūs teikt, pievienotā estētika. Par duetu jau tu pieminēji, jā, ka tas ir pretējs Dagambai, un tas nav gluži tas pats, bet nu, kā ir tādā emocionālā ziņā, viņš ir papildinošs arī jums pašiem arī šo duetu? Īstenot, it kā izceļot ārā no tā paša kolektīva, kur jūs arī sastopaties citā. Jā, nu, man personīgi tas tā kā atgriezties pie saknēm, jo es mācījies čelu dažādās skolās, un tur ir akadēmiskais virziens, un Dagamba tā kā ir nedaudz iet prom no tā visa, bet šis ir tas veids, kā mēs to pasniedzam, tas ir tas, ko es mācījies visu mūžu skolās. Tā kā man ir milzīgs prieks, ka mums ir tāds duets, jo tur var kārtīgi izspēlēties. 19. novembris. Koncertūras pirmā diena, ko sagaidīs skatītāji? Principā neko baigi jaunu, jo melodijas ir dzirdētas jau no 80. gadiem. Bet tas jauninājums ir tas, ka viņas būs klavieru un čelu mūsu oriģinālā aranžijās. Un, akceptēts no komponistiem. Varēs dzirdēt Zigmaru Liepiņu, Jāni Lūsēnu, Raimondu Macetu, Raimondu Paulu. Būs arī daži jauni skaidri, kurus mēs šobrīd veidojam. Būs arī beidzot Uldis Marhilēvičs. Beidzot, arī viņš sagaidīja. Jā, iespēju. Nepamatot piemirstām. Nepiemirstām, teiksim tā. Jā, bet vienkārši atcerējāmies par vēlu. Jā, tas ir labs termins. Kāpēc viņš tur nav? Viņam tur jābūt. Cik ilgi un vērienīgi tas sanāk? No 19. novembra jums ir kaut kāds gals, vai to par plašināt stiep līdz vasarai arī? Nu, kāda tā tūra? Visu mūžu. Stiep garumā. Nē, nu, tā nav gluši rudens tūra, tā ir sākās rudenī, bet viņa velkās līdz ziemai. Nu, ko tad iespēju jau redzēt? Janvārī vēl būs. 10 koncerti kopā pagaidām šajā tūrē. Iespējams, ka būs vēl vairāk. Un arī lielajās vietās Dzintara koncertu zālē divi koncerti. Un Liepājā un Ventspilī. Iespēju redzēt un dzirdēt jūs būs daudz. Un jā, un vēl dažos koncertos pievienosies kori.
Tas būs uz gadu nogalēs, tāpēc jūs Dzintaros Liepājā. Dzintaros Liepājā Ventspilī būs arī kors. Dažādi kori. Varē. Nu, šoreiz bez kora, bet jūsu kodol izpildījumā, tad divi duetā, tad dzirdēsim arī. Duets divi. Jaunāko, ja? Jaunāko no... Cerš, ka tā nav atzīme par mūsu spēli. Radīts Latvijā, Ziemeļvējā, ja? Lūdzu. Jā. Es pilnīgi nezinu, izpūst vai ielpot vai... Kā atgriezties šā brīža realitātē. Valters Pūcis, Dainis Stenis, paldies par atkal kā aizrāvot. Es tieši domāju tāda līdzība.
čels, kā tie viļņi, kas apskalo Kolkas bāku un Dainim atkal tas kā tā putni. Kā bāka? Kā putni, kas tur lido bombardē gandrīz. Tikai nu pagriezu. Un kopā visu saliek, ko tās vējš milzīgs. Ja? Skaldīja pa dēlu un kopā beigās arī savērpās. Paldies par Ziemeļvēju un 19. novembris tiekamies Baložos. Cīmredzot. Jauna tūre un jauns klips arī. Paldies.